priekšpusdienas, pēcpusdienas ne, nerūpē. Pēcpusdienas veļu bērni veļu vārtus aizmirši. Mirušā apglabāšana sakņojas dziļi katras tautas tradīcijās un ieskatos par dzīvību un nāvi. Šo rituālu ietekmē arī konkrētas tautas dzīves un dabas apstākļi. Un bieži arī svešas tautas un reliģijas ietekme, kas parasti neizplatās miera ceļā, kā tas noticis arī mūsu zemē. Kā redzam dainās, latvietis no miršanas nebaidās, jo saprot to, kā pārēju no dzīves šai saulē uz dzīvi viņā saulē, kas ir dabīga gaita, tas ir Dieva likums. Dainās redzam arī latviešu sapratni par to, ka cilvēku veido it kā trīs daļas – augums, kas pēc nāvis izies, vēlis auguma vieliskais dvīns, kas turpina dzīvot veļos arī pēc auguma fiziskās nāves, un dvēseli, kas augumam pirstot, aiziet pie Dieva. Mirušā vēlis nonāk veļu valstībā, kas ir māras, jeb veļu mātes gādībā, bet dvēseli atgriežas atpakaļ pie Dieva. Šī aiziešana ir sāpīga palicējiem un bieži grūti aizgājēju, tomēr ir skaidrs, ka mirušajam atgriešanās šai saulē nav sagaidāma. Aizgājēji dvēselē kādreiz ir grūtības ar pāriešanu no vienas saules otrā, un tā mēdz kavēties pusceļā. Lai viss noritētu bez grūtībā, palicējiem ir jāveic visi rituāli, kas katrā tautā ir bijuši zināmi, cik tālu viens sniedzās tautas atmi. Šai saulēji, šai zemēji, vienā sijā vieni atdzīvoju, vienā sijā vieni atdzīvoju, vienā sijā vieni atdzīvoju. Viņa saule, viņa zeme, tavi sami mūžināmi, tavi sami Mate, mana mate, ne ta mana.
tā kā vedības parasti notiek divas vai trīs dienas, tad pirmajā dienā parasti saņem vēru viesus, kas vakarā piedalās mirušā vāķiešanā. Nākamajā dienā notiek mirušā izvadīšana un viņa auguma nodošana zemes bedīšana. Pēc tam var sakot bedījumu jāsts sēto, kur notiek arī vēru izmīšana. Jāmin vēl, ka tikko mirējas beidz elpot, tiek atvērtas durvis un loži, lai viņi vēsa netrācētu vēl aiziet pie dīvi. Tas ir vāķiešana. Vāķiešana notiek pirms bedīšanas, kad aizgājēji piedarīgie draugi un pazīmes sanāk tam kopā piemiņu mirušā dzīves gaitas, viņa darbus un panākumus. Grieždancot bāliņu lielajā žēlumā, ievedušas savu bāliņu veļmātas meitiņu. Mana māmiņa piesacīšu un atmiega negulē, lika ēst, lika dzert, lika viņu piemiņu. Viesi, kas ieradušies, lai piedalītos bedībās, piedalās arī vāķēšanā, kur apcer aizgājēju mūžu. Dainu valodā teica par savām žēlumām sakarā ar šķiršanos. Rituāli var vadīt vīkšējs, un parasti tas kalpo kā mierinājums, palicējiem un kā labu vēlējumu, nu jau mirušēm ģimenes locekli. Piemēram, var minēt pāris tautas dziesmas, kas visbiežāk tiek dziedātas vāķēšanas rītā. Divajādi saule, tad kalnā, tad lejā, divajādi man mūžiņš ar to vienu dvēseli. Šai saulē, šai zemē, šeit nāc ciemoties. Viņa saule, viņa zeme, tā visā mūžiņā. Brīdi lai man dzīvo, nedzīvot saules mūži. Ūdeņam, akmeņam, tavu dzīvot saules mūži. Ziediet visi, neviens mani nerādīja, lai es seju piedieviņa kā ieviņa ziedētā. Šo naksniņu pārgulēju apakš tēvuļu jumta, citu nakti tad gulēšu apakš zaļas vedējos. Šo nakti mani māte sēs ar valdu jūlēm, rīt mani brāli sēs ar zaļām vēlēm. Divajādi saule tepna tep kalnā īteklējā. Divajādi saule tep kalnā īteklējā. Teklējā. Divajādi mans mūžiņis ar to vienu dvēselīti. Divajādi mans mūžiņis ar to vienu Viņa mūžu nodzīvoti.
Izvadīšanas ierašas ir ļoti senas, kur tiek dota pēdējā goda greznība, visam jābūt ir daini, ievērojot mirušā vēlmes. Atvadoties no aizgājēja, bērinieki dod veltes. Šīs veltes ņem līdzi viņas saules dzīvē, par ko liecina senie kapu izrakumi. Mirušo izvada pēc iespējas labi un grezni, bet pēc tam aizslēdz sētas vārtus, lai mirušā vēlis bez iemesla nenāktu ciemos. Tikai veļu dienās, dievainies, veļ tiek aicināti ciemos sētā, kur tos cienā speciāli viņiem gatavotu ēdienu. Vediet mani dziedādam, nevediet raudādam, lai iet mani dvēselīti pie dieviņa dziedā. Skaisti mani pavadīju, cieti vārtus aizveriet. Nemūžā neatnākuši jūs vārtus virmot. Labvakar, zemes māte, glabā man augumu. Glabā man augumu, kamēr saule debesīs. Šķiramies mēs ļautīm šāceliņa galinē. Tavs celiņš zaļu mauru, mans baltiņu augumu. Pūša taurēs bālēļi, lai skar visā pasaulī, pūša taurēs bālēļi, lai skar visā pasaulī, lai skar visā pasaulī, lai iet manā dvēselīte pie dieviņa dziedā. Pie dieviņa dziedādā,
cilvēka augumu nodod mārai, zemes mātei. Rūšu māte, veļa māte, bet bāriņu galvenā. Drīz gulēt man jāiet baltā smilšu kalnā. Ardieviņa tās man, labvakar zemes māte. Labvakar zemes māte, labā man augumu. Šķirstu parasti iznes no mirušā mājā, kur viņš ir nocīvojis visu mūžu un grēzni aizved uz kapu kalni. Šķirstu noliek uz kapa un visu turpmāko rītu vada vīkšēs, kas saka bedīgu runu. Parasti vīkšēs saka izvadīšanas vārdus, pieminēdams aizgājēja nostaigāko mūža ceļu, kam tagad sākas pēdējais posms. Runā tiek minēta dvēsele, ko nevar apetīt, kas aiziet pie Dieva un augums, kas tiek nodalīts zemes mātei, bet palicējiem jāsaglabā aizgājēja piemiņa, kad viņa vēlis nāks ciemoties veļu laikā. Vīkšēja runā ir vienmēr ietvertas dainas, kas palīdz arī mums saprast, cik dabiski un daiļi latvieci kārtojas visas savas dzīves norises. Ieskaitot pat šo aiziešanu tai saulē. Teic saulīte, tecenā. Labā man augumī, kamēr saulēsies. Pa
pavadītājiem izdala iepriekš sagatavotas maizītes vai cepumu, simboliski noturot seno bēru mielastu pie kapa. No kapa aizējot pavadītāji paņem līdzi mazu deļu skuiņu, kas simbolizē aizgājēju. Un perot visus aizgāru, tos, kas nāk ārā no kapiem, kas vēl dzīvi palikušies. Opera to aigliskuju un saka, nemirstiet, nemirstiet, kapsētā vietas nav. Cietiet skaisti vēdēji, no kapsētas pārietāmi, no kapsētas pārietāmi. Cietiet skaisti Thank you.
veļa māte kāzas ceļa, veļa bērns, tāds var dāju. Ir tā aptiks. Atbrīvojam dvēselē palīdzam aiziet no šīs saules, uz viņu sauli, ar šiem seniem paņēmieniem. Tas tiek darīts, lai mazinātu palīdzēju pēdas par zaudēto ģimenes locekli. Un izejot visas viņu staigātās takas, tiek atdots arī pēdējais vots šī cilvēka devuma, ģimenes, cimtas un tautas labā. Trešajā dienā ir Dainās minēta arī mirušā mantas dalīšana. Nevar neminēt arī to, ka uz kapu latvieši ir likuši kapa zīmes, kas vienmēr bija vienkāršas un simboliski atdarināja dievu zīmu, dievu krustu un dievu karību, vai citos gadījumos mājas, veļa mājas, krupu. Šī ir skaistākā norise bedīšanas nobeiguma daļā, kad cilvēkam ir iespēja aiziet visas stakas, ko dzīves būdams aizgājies minis, un pēdējo reizi atdod godu un mīlestību visam viņa mūžam un mūža veikumam. Tas ir noslēgums šim mūžam un sākums mūžībai, tas ir gals un sākums kaut kam jaunam. Un ar to dzīve nebeidzās, dvēseli mūžīga, Viņa aiziet Dievu dārziņā un turpina dzīvot savā īstajā mājā. Un to mūsu senči zinājuši, viņi cietējuši garo kupu tāpēc. Varam pat arī dzīvoši ilgai garo kupu, kas varam nocietāt. Abas. Abas. Thank you.
visiem, kas atnāca šodien, kas bija kopā ar mums. Jūs vēl varat? Sanāk, ka dienu no labi. To mēs tad izdarīsim, bet pateicību visiem, kas bija, un visiem dalībniekiem viņš paldies. Tas varēja piedalīties televīzijā, paldies, paldies. Un Ditai paldies, kur vēl ir fiksē. Jā, arī vēl fiksē joprojām. Paldies jums! Bravo! Bravo! Tā arī turpināt!